Re, viss ēters ir te! Ceļojot laikā, atmiņās un mūsdienu mākslas pasaulē, pēc Arno Jundzes scenārija režisors Lindas Oldes dokumentālajā filmā Rozentāls 7, latviešu mākslas klasiķa Jaņa Rozentāla dzīve izspēlē mūsdienās populāri gleznotāji. Ritums Ivanovs, Andris Vītoliņš, Kristiāns Brekte, Andris Eglītis, Kristaps Zariņš, kā arī Rozentāla mazmazdēls Ancis Rozentāls un Kristīna Luīza Avotiņa. Septiņi plaši pazīstami mūsdienu mākslinieki un septiņas liktenīgas epizodes, kas savulaik izšķīra Jaņa Rozentāla dzīvi un to visu vieno ūsas. Ūsas ir tā zīme, tas triks, tas simbols, kuru mēs uzlīmējam aktierim, un tad viņš pārkļos par Jaņu Rozentālu. It kā viņš pārkļos par Jaņu Rozentālu, bet no otras puses atkal viņš tomēr, protams, ka ir pats, jo nu, man it kā ļoti patika pašai priekš sevis tā asociācija, ka it kā mēs stāstam stāstu par Jaņu Rozentālu, bet patiesībā tas arī stāsts ir par nu, katru no šiem māksliniekiem. Ar dokumentālo filmu Rozentāls 7 Latvijas televīzijas kultūras redakcija turpina uzstādīto mērķi – iemūžināt nozīmīgu personību likteņstāstus. Mēs varam pieskarties lielām leģendārām vēsturiskām personībām, tāpat arī slaveniem cilvēkiem nozīmīgiem, kas ir mūsu vidū, bet jāsaka, ka šos darbus mēs nevaram veidot ļoti daudz, un tādēļ katru gadu mums ir kādi 2 līdz 4 darbi. Šobrīd Rozentāls, pēc tam filma par Jāni Strēču, tad mēs gatavojam īpašu filmu par Rebeku Marinu, un tāpat vēl strādājam pie starptautiskas versijas filmai par Osokiniem, pianistiem Osokiniem. Latvijas televīzijas skatītāji jauno dokumentālo filmu Rozentāls 7 varēs noskatīties šo piektdien, 23. septembrī, 2019.25. Aneta Lesīte, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.